Daugavpils iedzīvotājiem ievērojamas grūtības ir nokļūt Rīgā. Tādas pastāv pēc ieviestajām pārmaiņām sabiedriskā transporta reisu samazināšanā. Nu jau regulāri veidojas situācija, kad vilciens agri no rīta ir pārpildīts un nevar uzņemt visus pasažierus. Vairāk stāsta Sintija Lukjanska no LRT+. Darija vēlas studēt Rīgā, tāpēc viņa bija iecerējusi doties uz galvaspilsētu, lai iesniegtu dokumentus augstskolā. Iegādājusies biļeti uz rīta reisu, lai galvaspilsētā ierastos 9:00 no rīta. Tomēr rīta reisā viņa netika pasažieru vietu trūkuma dēļ. Nācās nokavēt. Kad es atbraucu tur no rīta ap 6:00, tur jau strīdējas cilvēki ar kasieri, nu, biļešu kasieri. Un tā es sapratu, ka biļešu vairs nav. Jaunieti pavadīja pusotru stundu Daugavpils stacijā, gaidot nākamo reisu, kas ienāk Rīgā 11:00. Bet pateicoties augstskolas pretimnākšanai, studiju līgumu parakstīt izdevās. Tomēr kavēšanās ietekmē arī atgriešanos mājup. Maršrutā vilcienā sastāvā Krāslava Rīga ir ierobežots pasažieru vietu skaits. Tāpēc biļetes jāiegādājas dienu iepriekš vai stacijā jāieraudas ļoti agri, jo attālināti tās nav iespējams iegādāties. Pieprasījums šajās dienās tiešām pārsniedza gaidīto. Pasažieru vilciens ir pēc tam rīkojies un palielinājis arī vagonu skaitu arī citos vilcienu reisos, lai nepieļautu šādas situācijas. Nespēja pienācīgi nodrošināt pasažieru pārvadājumu starp divām lielākajām Latvijas pilsētām rada nopietnus apgrūtinājumus daugavpiliešiem. Vai nu kāpināt jaudas pārvadājumiem pa dzelzceļiem, un vai tie būtu tad papildus vagoni, 6 vagoni, 3 vagonu vietā, iespējams arī papildus reisu ieviešana starp reģionu un galvaspilsētu, tad ir jāatgriežas pie jautājuma par autobusu satiksmes atjaunošanu. Elksniņš vērsies satiksmes ministrijā autotransporta direkcijā un akciju sabiedrība pasažieru vilciens. Atjaunot komerciālo autobusu satiksmi starp galvaspilsētu un Daugavpili, kurš tika slēgts šogad martā, nebūšot rentabli, stāsta autotransporta direkcijā. Tie autobusi nav, no kā lai saka, piepildīti. Tas piepildījums ir ārkārtīgi niecīgs. Tas, protams, ka prasa diezgan liels ievērojams līdzekļus, kur, principā, ir jāmaksā tajā brīdī. Šodien akciju sabiedrība pasažieru vilciens paziņoja, ka tomēr ir rasts risinājums, liekot vairāk vagonu pieprasītākajos reisos. Kā tas uzlabos iespēju visiem braukt gribētājiem tikt laikā no Daugavpils uz Rīgu un atpakaļ radīs laiks. Līdz šim aptuveni 30 cilvēki savu ieceri nokļūt vēlamajā galapunktā nav varējuši. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.